Sākam šodienas, sēdi, kas par darba kārtību. Vakardien 1.27 bija lūgums no ZZS atlikt jautājumu, bet ZZS šodien paņēma atpakaļ atlikšanas jautājumu un priekšlikums, nu, tad viņš ir darba kārtībā. Nav nevienam iebildumu, ja? Tas viens. Vai vēl ir par kādu punktu lūdzu? 3-4 pārceltā sadaļā. 3. Labi, informatīvais, viss saskaņots. Nav iebildumu. Nav. Paldies. Tu nav. Jā, lūdzu, 3-5, ja? Informatīvais ziņojums. Jā, nav nekāda iebilduma nevienam par 3-5, nav. Paldies, ieliekam arī to A sadaļā. Lūdzu, Šadurs kungs. Ja mēs akceptējam tās vienošanās, kas ir vakar sadarbības padome attiecībā uz 1.26 un attiecībā uz izglītību to atlikt un uz izglītības ministrijas jautājumu, kur bija lūgums pārcelt uz āsā daļu, tad citu komentāru nav. Tagad mazlietiņa nesaprot 1.26. Mēs respektējam, tas ir atlikts. 1.26 atlikts un 1.29 atlikts. Un es ceru uz 1.29 uz 3 ministri produktīvu tikšanos. Kāpēc? Un tad piekdien vēl, pirmdien vēl to var norisināt no rīta. Nu jā, un 3.1 uz āsadaļu, ja? 3.1 āsadaļā ir ielikts, ja. Lūdzu, Kaspar. To 1.28, nu, vakar komiteja to izskatīja, bet, nu, mans viedoklis nav mainījies. Es domāju, ka no procedūras viedokļa varbūt tās tad uz B sadaļu. Es viņu varu ielikt B sadaļā, bet debatas gan es negribētu. Viedokļa bet es esmu, lūdzu, piefiksēt, ka es esmu pretī. Mēs varam arī A sadaļā piefiksēt, kad varam ministrs ir. Tad ir divas balsas. Pret. Divas balsas ir piefiksējami. Es gribēju atbalstīt kolēģi savu. Kaspars Nacionālās apvienības ministri ir pret piefiksējami un neņemam neko. Es esmu arī Rasneči. Labi. Es domāju, ka... Tas ir īpašais viedoklis, vai ne, ministriem? Tas ir īpašais viedoklis, tā mēs to. Pret? Tas ir vienkārši pret. Tad ir jābalso. Nu, tad mēs liekam viņu B sadaļā un nobalsosim. Tad atlikt šo. Tad. Tā. Par A sadaļu lūdzu ministri, vai ir kādi jautājumi, iebildumi, pretenzijas nav, mēs visu atbalstām. Paldies, vienojušies. Nu tad uz B sadaļu pārvietotais jautājums 1.28 Duklau kunga un prošiem balsojums. Premjer, kā es sapratu no Gerharda kunga puses, tad viņš grib, lai nobalsojam par šo jautājumu, lai viņš var izteikt savu viedokli, tad es aicinu to tūlīt arī darīt. Nu? Lūdzu, kas par? Nosaukt viss, jā? Nu, jā. Nu, pēc tam labāk pret pārējie visi būs par pret. Pret ir Dace un Kaspars divi. Pārējie bija par, nofiksējam, ja? Un bija prasīta steidzamība. Jā. Par steidzamību ir pretenzijas arī jābalso? Nav. Labi, paldies, steidzamību prasām. Nākamais jautājums divi. Rīkojumu
un 2-3 kopā izskatām divi rīkojumu projekti par elektrotrīku savienojumu Igaunijas Latvijas trešais starpsavienojums pārbūvēja un jaunbūvēja paredzētās darbības akceptu un 2-3 rīkojumu projekts par nacionālo interešu objekta statusu noteikšanu elektrotīklu pārvades savienojumam Igaunijas Latvijas trešais 330 kW starpsavienojums šeit. Gan dokumentos parādījās, gan šobrīd telefoniski Masalacas pašvaldība, kur ir pret. Varbūt kāds var izstāstīt, kāpēc viņi ir pret, jo viņi neieradās, bet ir vietējai pašvaldībai zināšanai lūdzu. Jā, lūdzu. Jā, paldies, Olga Bagdāna, ekonomikas ministrija. Mēs arī palūdzām bildi, varbūt var... Ir? Jānospiež taustiņš. Var redzēt, šis ir ļoti būtisks elektropārvades projekts, kas ir ne tikai valstī svarīgs, bet arī visam reģionam. Viņš ir svarīgs no elektroapgādes drošuma viedokļa un arī palīdzēs mums izlīdzināt cenu starpības starp Latviju un Igauniju, kas pagājušajā gadā bija apmēram 30%. Un šodien ekonomikas ministrijā iesniedza izskatīšanai divus rīkojumu projektus. Viens rīkojums ir par to, kādu alternatīvu būtu jāizvēlās, jo atbilstoši IVN likumu ir jāvērtē divas alternatīvas, un šeit šajā bildē ir parādītas tās alternatīvas, kuras tika vērtētas ar atbilstošām modifikācijām. Bišķi pakomentēšu nots, rīkojums ir par atbilstošas alternatīvas atzīšanu par nacionālu interešu statusa projektu. Nu, burtiski šīs projekts nav tikai valsts līmeņa projekts, bet arī reģionāls, un līdz ar to atbilstošu regulai 347. Tad šis projekts ir atzīstams par nacionālu interešu objektu projektu. IVN ietvaros tika vērtēts divas alternatīvas, kā es teicu, un izvērtējot gan izmaksas, gan ietekmi uz vidi un ietekmi uz tiem nekustējumiem īpašumiem, kurus attiecīgā alternatīva varētu skart, ir izvēlēts projekts alternatīvas sākot no šejienas, tas ir 1-2M alternatīva, tā ir pavisam jauna trasa, kura šajā posmā pašlaik nav elektropārvades līnijas. Tālāk aiziet pirmā alternatīva, pirmais risinājums līdz Saulkrastiem pa jau esošo 110 kV līniju, tad ir paplašināta no 110 līdz 330, un tālāk aiziet modifikācija 1B prim. Kas ir interesanti? Tur, kur iet pašlaik Rail Baltic trase. Burtiski šeit viņi sakrīt ar Rail Baltic. Masalas pašvaldība ir izteikusi iebildumus par to, ka šī trasa skar atsevišķus īpašumus, nekustamus īpašumus, bet izvērtējot abas divas alternatīvas, piemēram, pirmā alternatīva, kuru mēs arī šodien virzam apstiprināšanu MK, izmaksas ir mazākas par 20 miljoniem, skartu īpašumus skaits ir līdzīgs, mūsu rekomendējumā alternatīva viņš ir bišķi mazāks, bet nebūtiski. Un attiecīgi arī šajā rekomendējumā alternatīvā nav dabas liegums, viņa ir vienkāršāk īstenojama. Līdz ar to lūdzam apstiprināt konkrēt šo alternatīvu, kas ir pirmā alternatīva ar 1-2M, 1B, 1B prim modifikācijām paralēli plānotie autoceļa E22 trasē. Paldies, ekonomikas ministrs. Jā, es nedaudz papildināšu. Tas skar septiņus novada namīpašumus un arī pašvaldība ir griezusies ar vēstuli, lai šo scenāriju neatbalstītu, taču raugoties no ekonomikas ministrijas perspektīvas, es tomēr domāju, ka šī pirmā alternatīva ir vārā ņemama tādēļ, ka patiesībā tiek pārbūvēta esoša līnija. Nekas šiem te namīpašumiem būtiski nemainās, vienīgi šī te struktūra ir vienkārši lielāka, tātad stabi ir augstāki un elektrā pārvades līnija vienkārši ir jaudīgāka. Ja? Savukārt pašvaldībai mēs dodam iespēju izvēlēties dažādu, es nezinu, kā viņi vēl
vēlās dažādu dizainu šīs te struktūras un paskatīties, kā to labāk izdarīt. Un es domāju, ka mums tomēr ir jā, šis te jāapceptē šis scenārijs un nekāda būtiska jaunievedumu šeit šajā vidē nav. Jā, un viņš neskar arī nekādas būtiska aizsargājums dabas teritorijas. Paldies, nu, cerībā, ka jūs ar pašvaldību arī vienosieties par labāko risinājumu, jo viņš jau ir mums ļoti, ļoti nozīmīgs neatkarības jautājumos. Es gribu teikt, šis starpsavienojums ir izšķirīgs tajā ziņā, ka, lai izlīdzinātu tarifs starp cenu apgabaliem, kas bieži vien ir atšķirīgi šī starpsavienojuma trūkuma dēļ starp Igauniju un Latviju, tādēļ es domāju, ka mums nevajadzētu kavēties ar atbalstu. Ministri gatavi atbalstīt, ja? Neredzu nevienu pret. Paldies, atbalstam. Divi. Četri. Rīkojuma projekts grozījuma ministra kabineta 2014. Gada 20. Augusta rīkojumā numurs 433 par speciālās starpdisciplinārās komisijas izveidu Valsts drošības komitejas dokumentu izpētei. Jā, bet priekšā stāv arī Latvijas universitātes vēstule, kurā ir divi lūgumi, viens ir papildināt komisijas sastāvu, otrais saņemt par tiešo finansējumu. Es personiski atbalstu pirmo, bet varētu, bet otro tā kā ne, bet lūdzu Sadurs kungs. Jā, paldies. Es lūgtu vārdu dot Laurai Treimanei, lai viņi izskaidrotu šī punkta būtību. Lūdzu. Jā, labi, lūdzu. Dien, paldies. Ko tā tie ministri? Tad Izglītības un zinātnes ministrija ir sagatavojusi grozījums ministru kabineta 2014. Gada 20. Augusta rīkojumā numur 433 par speciālās starpdisciplinārās komisijas izveidu Valsts drošības komitejas dokumentu izpētei. Ar šiem grozījumiem komisijas sastāvs tiek papildināts ar četriem jauniem locekļiem, kurus iekļaušanai komisijas sastāvā ir rekomendējusi Latvijas universitāte. Atbilstoši rīkojumā uzskaitītajiem šie četri jaunie komisijas locekļi ir Madara Brūnava, Mārtiņš Dātavs, Ilmārs Poikāns un Gīns Zelmenis. Kā arī tiek aktualizēts komisijas priekšsēdētāja vietnietis Kristīnas Jarinovskas ieņemamais amats. Šis rīkojuma projekts ir saskaņots ar Latvijas universitāti un arī ar VDK izpētes komisiju. Mums ir pozitīvs atzinums. Esam arī saskaņojuši ar Finanšu ministriju, kas ir saskaņojusi bez iebildumiem. Tieslietu ministrija ir saskaņojusi ar komentāru. Ir nepieciešams veikt atsevišķu tehnisku precizējumu, ko mēs veiksim līdz rīkojuma parakstīšanai. Izglītības un zinātnes ministrija lūdz atbalstīt rīkojuma projektu, tādējādi papildinot komisijas sastāvu tiešām ar augsta līmeņa speciālistiem, kas ir būtiski, lai risinātu šo sarežģīto vēsturisko jautājumu. Un ministrija vēl sekmes komisijai ar jauniem papildspēkiem turpinot iesākto darbu. Un to otru lūgumu, ko viņi prasa, jūs arī tā kā neslietasties? Otrs lūgums arī mums ir sniegts, kā jau teicu, gan universitāte, gan VDK izpētes komisija ir saskaņojusi šo konkrēto rīkojumu projektu, bet mēs pieņemam, kā saka, darbam un vērtēsim arī jautājumu par komisijas administrēšanu un to, kādas izmaiņas. Es domāju, ka šajā dzīvē katram kaut kur ir jāatskaitās, diez vai arī būtu pareizi kaut ko mainīt. Protams. Labi, tad mēs atbalstām, ja ministriem nav nekāda iebilduma projekta. Nav. Paldies, pieņemts. Nākamais jautājums 3.2. Ja? Tam dokumentam daļā ir informācijas palūtās lūdzu, vai ministrs vai var skatīt atklāpjā daļā, bet tas arī pēc mums viņš jāskatās lētāk. Informatīvais ziņojums par projektu Latvijas dzelzceļa tīkla elektrifikācijas sagatavošanas progresu. Viņš ziņojums tā kā satur arī IP, un pat skatām šeit, ja nav nekādas. Var skatīt, jā. Lūdzu, ministru, kas? Varbūt mēs viņu pārvietojām, lai nebūtu tādas lielas pārvietošanās uz kā beidzamo darbu kārtības jautājumu mazajā zālē un tur
Ko? Nu, nē, nē, nav, nav. Es vienkārši skatos, šeit pat mums nav nevienu vairāk citu jautājumu. Es no tāda aspekta. Ja tur... Kas? Es nerunāju par jautājumiem vispār, es runāju par jautājumiem slēgtajā daļā. Viņi ir tikai mazajā zālē, bet labi, ja gribas šeit slēgtajā, tad būs slēgtajā. Tad šo mēs izskatām kā beidzamo punktu. Tā, trīs. Informatīvais ziņojums par nacionālajā procedūrā piešķirto patentu kvalitātes uzlabošanas pasākumiem. Tieslietu ministra vietā Kaspars Gerhards. Jā, ministra prezidenta kungs, es gribētu dot vārdu Medinas kundzei, lai izstāstītu par sagatavoto ziņojumu. Tas vesela virkne pasākumu, kas ir paredzēts veikt, lai patentu kvalitāte tiktu uzlabota. Paldies. Labi, lūdzu. Jā, tātad izpildot ministru kabineta apstiprināto intelektuālo īpašumu tiesību aizsardzības nodrošināšanas pamatnostādnes, tās rīcības virzienā izgudrotāja darbības veicināšana. Tieslietu ministrija ir izstrādājuši šo informatīvo ziņojumu kopā ar patentu valdi, un šī ziņojuma galvenais mērķis ir aprakstīt pilotu projektu, ko patentu valde plāno īstenot, lai par valsts budžeta līdzekļiem patenta tiem, kas meklē un vēlas pieteikt patentu, palīdzētu bez maksas saņemt patentu meklējumu, kā arī saņemt ekspertu atzinumu par attiecīgā izgudrojuma patentu spēju. Šāda līdzīga pieredze ir ieviesta gan Lietuvā, gan Igaunijā, kur tādējādi tiem izgudrotājiem, kas vēlas pārliecināties par savu izgudrojumu patentu spēju, ir iespēja saņemt valsts finansētus šos atzinumus. Patentu valdes rīcībā ir nepieciešamais finansējums šī pilotu projekta īstenošanai. Līdz ar to mēs lūdzam ministru kabinetu atbalstu uzsākt šo pilotu projektu, jo pēc pilotu projekta beigām ir paredzēts veikt šī pilotu projekta rezultātu izvērtējumu, lai secinātu, vai ir nepieciešama, un ja ir nepieciešama, tad kādi normatīvā regulējuma izmaiņas ir veicamas. Mēs esam saņēmuši valsts kancelējas jurista atzinumu, kurā norādīts to, ka būtu nepieciešams nodrošināt informēšanas kārtību par to, ka šāda iespēja pieteikties pilotu projektā ir, ko mēs arī apņemamies nodrošināt Tieslietu ministrijas un patentu valdes tīmekļa vietnēs. Savukārt otrs punkts attiecībā uz to, ka būtu nepieciešams ārējā normatīvā aktā noteikt kritērijus šāda bezmaksas patentu meklējuma un ekspertu atzinumu saņemšanai. Mūsu skatījumā tas nav nepieciešams, jo mēs esam vērtējuši kaimiņu valstu pieredzi un esam secinājuši, ka šādi pieteikumi ir apmēram 10 gadījumi gadā, un jau šobrīd patentu valdes rīcībā ir budžeta līdzekļi, kas ļautu apmierināt līdz pat 40 šādus pieteikumus, kas nozīmē, ka to līdzekļi ir pietiekami, lai visus, kas atbilst tām kopējām prasībām, kas šobrīd likumā ir noteikts, lai visiem šiem gadījumiem arī sniegt šo valsts budžeta finansēto patentu meklējumu un ekspertu atzinumu. Līdz ar to lūdzu atbalstīt šo ziņojumu un paredzēto turpmāko rīcību, papildinot to ar uzdevumu Tieslietu ministrijai un patentu valdei savās tīmekļa vietnēs nodrošināt informēšanas pasākumus. Paldies. Ir kādi jautājumi? Iebildumi nav. Paldies. Paldies. Apstiprinām. Un pēdējais sadaļas jautājums 3.6. Informatīvais ziņojums par Āfrikas cūku mēru uzraudzības un apkarošanas programmas īstenošana un pārtikas un veterinārā dienesta kapacitāte Āfrikas cūku mēru uzraudzības un izplatības ierobežošanas nodrošināšanai. Lūdzu, Jūpauku. Paldies, premjer. Es varbūt aicināšu valsts sekretāri arī nedaudz palīgā un departamentu direktoru vietnieci. Tātad jautājums ir saistīts ar Afrikas cūku mēra apkarošanu, kā jau šeit skaidri un gaiši uzrakstīts. Mums bija revīzija valsts kontroles pārtikas veterinārajā dienestā, kur tika konstatēts attiecīgi, kā jau vienmēr tas notiek, rinda trūkumu. Mēs pie tiem jautājumiem esam stipri piestrādājuši un, manuprāt, lielākā daļa ir novērsta. Ar visiem šis jautājums tika saskaņots ar visām ministrijām, nu bija valsts kontroles iebildumi. Tā kā varbūt lūdzu kolēģi, ja ir interesi, var pastāstīt tieši par šo apkarošanu un par pasākumiem, kā tas tika veikts un kur tā naudiņa tika tērēta.
varbūt, ja valsts kontrolē ir vēl kaut kas nav saskaņots un ir kādi iebildumi, tad es aicinātu viņus tos paust, lai mēs varam attiecīgi atbildēt. Varbūt valsts kontrolē ir dodam vārdu. Kas pa problēmām ir? Lūdzu. Labdien, Edgars Karčāgins, valsts kontrolas padomas loceklis. Valsts kontrola izvērtēja šo te ziņojumu un arī iesniegusi ministriem informāciju par to, kas šajā informatīvajā ziņojumā ir minēts attiecībā uz valsts kontrolas revīzijā izdarītiem secinājumiem un sniegtiem ieteikumiem. Un divas lietas ir, uz kurām es gribētu vērst uzmanību. Viens ir attiecībā uz valsts kontrolas ieteikumu, kas tika savulaik sniegts precizēt tās pārtikas un veterinārā dienestā amatpersonu to skaitu, attiecībā uz kuriem ir nosakāmas piemaksas. Tas ar šo te informatīvo ziņojumu ar attiecīgi ir izdarīts. Savukārt otrs jautājums ir tas, ko mēs aicinām ministri ar sadarbībā ar Finanšu ministriju turpināt strādāt un turpināt vērtēt, ir jautājums par to, kādā veidā līdzekļi, kas ir iztērēti šajā programmā, kā tie tiek atspoguļoti budžeta programmās, proti vai ir pietiekami skaidrs ministriem un ministra kabinetam un attiecīgi Saimē, ka tā pieņem lēmumu par budžeta apstiprināšanu, cik daudz no līdzekļiem, kas ir iztērēti programmā, ir tādi, kas ir deklarējumi un pēcāk atgūstami no Eiropas Savienības līdzekļiem, un tie, kuri savukārt tiks sekti no valsts pamatbudžeta. Attiecībā par to, kas tika šī jautājuma kontekstā izskanējis presē dienā, laikrakstā un letā par to, ka valsts kontrola būtu aicinājusi likvidēt 20 darba vietas pārtikas veterinārijā, dienestā, nu tur man tāds stipri liels mulsums ir, jo nu neba mēs to būtu aicinājuši, un es nezinu, kurš arī cits to būtu teicis. Mēs drīzāk no savas puses vērsām uzmanību uz to, ka tā kā atbilstoši Eiropas komisijas lēmumam pasākums ir plānots īstenot līdz 19. Gada beigām, nu tad attiecīgi būtu jānodrošina arī pārtikas veterinārijam dienestam kapacitāte atbilstoši līdz 19. Gada beigām. Paldies. Paldies par labu izsmeļošo informāciju. Jums ir ko? Ir kolēģiem. Ja ir kolēģiem kāda interese par smalkāku informāciju, mēs to vai esam kolēģiem ir interese? Nav, jā? Nu, lai veic darbā. Nu, paldies. Paldies. Tad mēs apstiprinām šo ziņojumu. Paldies. Atklātā daļa ir beigusies.